Kolēģi, šodien mums ir tāds priecīgs notikums, jo mēs visi jau ilgāku laiku strādājam pie pārvērtībām izglītības sistēmā un mācību priekšmetu standartos. Bet tagad, ja mūsu kolēģi no kompetenču pieejas mācību saturām projektā jau ilgāku laiku strādā, jau ir radījuši vairākus nozīmīgus rezultātus, tad nesen, tikai rudenī sākoties, ir pievienojusies jauna komanda, tātad docētāji no vairākām augstskolām, no Daugavpils universitātes, no Rēzeknes tehniskās universitātes un Liepājas universitātes, tāpat arī no Latvijas universitātes, kas ir sākuši strādāt pie jauno pedagogu programmām. Un tāpēc mums ir ļoti svarīgi saņemt tādu ceļa maizi ir, uz ko mums orientēties, ko mums ņemt vērā, domājot par jauno skolotāju paaudzi, par tiem arī pedagogiem, kas mācīsies maģistra un doktora līmenī un droši vien grib pilnveidot savu kvalifikāciju, iegūt kādas jaunas idejas un ievirzes, kas ir vajadzīgs darbam jaunajā skolā. Un liels paldies par atsauciņu projekta vadītājai Zanai Oliņai, Dacei Namsonei, kas šodien būs mums galvenās referents. Un tāpēc dodu vārdu viņām un vēlāk ir pēc viņu ziņojumiem mums būs iespēja uzdot jautājumus. Vienīgi lūgums, kad jūs uzdosiet jautājumus, jums būs jānāk pie šī vienīgā mikrofona, jo viss šīs pasākums tiek ierakstīts un vēlāk arī visi tie, kas šodien nav klāt, varēs viņu noskatīties, gan video ierakstā, gan noklausīties un iegūt pilnīgu informāciju. Ja? Tā, paldies un aicinu lūdzu Zani Oliņu, projektu vadītāju. Uzliksim tūlīt. Ir. Tas vienmēr tas brīdis. Ja? Viss kārtībā, jūs arī viss redzat. Tas vienmēr tas brīdis, vai tehnoloģijas strādās vai nē. Mēs jau neesam tāda tehnoloģija iedzimtie, kā saka. Mēs tomēr esam tā paudze, kur vēl ZMS-DOS sistēmās strādāja. Universitātē bija pirmā mana saskara ar datoru kādreiz. Mēs esam ļoti, ļoti priecīgi ar jums šodien runāt. Es arī jūtos ļoti pagodināti, ka man profesori paaugstināja amatā. Es neesmu projekta vadītājs, mācības satura ieviešanas vadītājā projektā, un vēl kaks ir projekta vadītāji, ko jūs arī noteikti visi ziniet. Mēs ļoti priecājamies par to, ka mums šobrīd ir iespēja kopā turpināt veidot redzējumu par mācības saturu un pieeju skolās. Jo skaidrs, ka tas, kā skolotāji ies uz skolu, kā jaunie skolotāji tiek sagatavoti, būs tas kritiskais jautājums, vai mums izdosies īstenot lielāko daļu no tām idejām, kuras mēs pašlaik esam mēģinājuši formulēt un virzīt pilnveidotajā mācību saturā. Tas šodienas mūsu plāns un piedāvājums ir tāds, ka vispirms slūkšu Dacei Namsonei, kas ir gan Latvijas universitātes starpnozara izglītības inovāciju centra vadītāja, gan arī šobrīd projekta konsultants tieši mācību satura izstrādē. Pirmo gadu vadīja tieši arī mācību satura izstrādes procesu, kā rezultātā tapa visi tie pamat principi, pamat uzstādījumi, ko mēs tālāk tagad turpinām pilnveidojot mācību saturu. Ieskicēt tos būtiskākos uzsvarus, ja mēs domājam tieši par principiem, kas ir pamatā šajā te mācību satura pilnveides būtībā produkta, varētu teikt, izveidē. Kas ir tie akcenti, kas mainās mācību pieejā, ko mēs vēlētos uzsvērt skolā un tādēļ, kādas kompetences ir nepieciešams skolotājiem, lai to varētu īstenot. Tad pēc pauzes es gribētu ieskicēt tos spēles noteikumus, kādos tas skolotājs dzīvos skolā,
jeb kas ir tā pieredze, kur tādēļ viņam iespējams ir jāiegūst jau mācīšanās procesā, lai viņš varētu tādā skolā sekmīgi darboties un arī īstenībā palīdzētu tādas skolas organizācijas kultūru veidot. Un arī kas ir tie akcenti gan pirmsskolas izglītības vadlīnijās, gan pamatskolas standartā, gan arī kā mēs pašlaik plānojam strukturēt mācības vidusskolā. Tāds ir mūsu plāns. Abās sesijās mēs gribētu arī no jums saņemt kādus jautājumus, uz kuriem, ja mēs uz visiem neatbildam šoreiz, tad mēs gribētu turpināt sarunas. Mūsu piedāvājums ir tāds, ka mēs nākamreiz varētu tikties, piemēram, janvārī, ar jau konkrētākām sarunām droši vien pat jomu ietvarā vai varbūt izglītības posmu ietvarā atkarībā no tā, kas ir svarīgākais tajā brīdī domājot par jūsu darbu, tieši programmu izstrādē un iespējams, ka tad mēs varētu vēl tikties kādu reizi februārī vai uz priekšu atkarībā no tā, nu, ko ir produktīvi darīt. Tādēļ mēs šo esam iecerējuši kā ievadu sarunu, vispārīgāku par kopējo ainu, un tad tālāk jau mēs varam fokusētāk tikties arī ar jomu vadītājiem, kas ir veidojuši konkrēto mācības saturu. Nu, tāds ir mūsu priekšlikums, līdz ar to šobrīd Dacei runājot, tad domājam par jautājumiem, un es vienā brīdī arī piedāvāšu jums mazas lapiņas, uz kurām tos varētu rakstīt, un tad mēs mēģināsim strukturēt to sarunu, lai mums viņi ir produktīvi un abām pusēm vērtīga. Dace, lūdzu. Labdien, kolēģi! Man ir ārkārtīgi sarežģīts uzdevums, jo es redzu šeit autorus, kas piedalās materiāla izstrādē. Redzu kolēģis, kas vada profesionālās pilnveides nodarbības. Un droši vien ir kolēģi, kas varbūt ir tikai ļoti mazliet kaut ko caur medijiem dzirdējuši par to, kas notiek skola 2030. Savukārt citi nav slēpuši savu viedokli par to, ka viņi ir ļoti skeptiski par to, ko dara skola 2030. Un tagad jums visiem kopā šādai ļoti raibai kompānijai ir tas uzdevums radīt šo jauno skolotāju studiju programmu un radīt to skolotāju studiju programmu vienotu un virzīt uz tiem kopīgiem mērķiem, kurus pagājušajā nedēļā ministru kabinets ir apstiprinājis. Kas nozīmē to, ka mēs jau šodien strādājam ļoti konkrētā situācijā ar skaidrību, kādi rezultāti skolēniem tiek plānoti. Līdz ar to, kā Zene jau teica, mēs šodien sarunai gribētu tā vispārīgi mazliet pieskārties tiem aspektiem, par kuriem mums turpmāk vajadzētu iet dziļāk, lai jaunie skolotāji nonāktu skolās gatavi realizēt to, kas no viņiem tiek sagaidīts. Par ko es gribētu runāt, un secību es droši vien mainīšu, faktiski ir šādas piecas lietas. Tātad, ko tad vajadzētu zināt par jauno mācību saturu? Kad mēs sakām, ka šis projekts ir par pieejas maiņu, ko tad mēs domājam? Kas tad ir tās skolotāja darbības klasē, kuras ir vajadzīgas, lai mēs varētu teikt, ka skolēna mācīšanās rezultāts ir kompetence jeb lietpratība? Kādas kompetences ir vajadzīgas skolotājiem, lai mēs dabūtu šādu skolēnu rezultātu? Un kā tad šīs skolotāja kompetences var mērīt? Daudz no jums, kas tieši strādā skolotāju izglītībā, zina to, ka pasaulē ir ļoti daudz šo ietvaru, kas apraksta skolotāju kompetences. Es šeit izvēlējos dažus no tiem, kuri ir diezgan populāri Latvijā šobrīd, un dažus, kuri varbūt ir atšķirīgāki pēc tā skatījuma, kā uz skolotāju, kā profesionālu darbinieku, mēs varētu raudzīties. Tas, par ko es runāšu mazliet sīkāk, ir ilgu gadu pētnieku konsensus, dabaszinātņu skolotāja Pedagogical Content Knowledge Models. Otra lieta, kas manuprāt būtu ļoti noderīga ikvienam plānojot sasniedzamos rezultātus studiju programmā, ir Danielson Framework for Professional Practice,
kur ir aprakstīti vairākos līmeņos ļoti detalizēti sasniedzamie rezultāti, kā tad izskatās tās darbības, ko skolotājs dara klasē, kad mēs ejam viņu vērot. Kas ir tas, ko mēs sagaidām? Un tad ir tie dokumenti, kas ir standarti. Diezgan daudz tiek runāts par šo Austrālijas skolotāju standartu, kur tā samērā vispārīgā veidā ir aprakstīts rezultāts, ko mēs sagaidām no skolotāja. Un tad mēs nonākam pie mūsu jaunā profesijas standarta. Un tā šo sarakstu mēs varētu turpināt, turpināt un turpināt. Un droši vien, ka tā ir tā pirmā lieta, veidojot šo jauno skolotāju studiju programmu, vienoties par to, kādā ietvarā mēs raudzīsimies uz šīm te rezultātiem, ko tad mēs sagaidām no topošā vai esošā skolotāja. Es jūs lūgtu tagad nepievērst uzmanību varbūt precīziem terminiem un nediskutēt šodien, vai šo lietu mēs sauksim tā vai šitādi. Šis ir tā, nu, diezgan vienkāršotā veidā iztulkots, bet ko mēs šeit redzam? Tātad, kā tad veidojās dabas zinātņu skolotāja profesionālā bagāža? Un mēs redzam, kur ir tas sākums, kad viņš sāk studēt tā apakšējā līnija šeit. Kreisajā stūrītī jūs redzat, ir konkrētais saturs, tas, ko iemācās priekšmetā vēsturē, latviešu valodā vai matemātikā, tas mazais zaļais kreisās puses kvadrātiņš. Tālāk mēs redzam, ka nāk skolotāja profesionālo zināšanu pamats, vērtēšana, nu, pedagoģija jeb mācīšana vienkāršāk sakot, zināšanas par skolēniem un mācību saturs. Tam karikulam būtu jābūt zem tā mācību saturs. Un tad jau, kas tad ir tajā nākošajā līmenī? Tajā nākošajā līmenī tas otrs zaļais ir tagad, kā mācīt konkrēto saturu. Kā es mācīšu par klimatu? Vai kā es mācīšu par divdabjiem? Kā māca konkrēto saturu? Un tad tā augšējā daļa ir tā prakse, tas process, kā es veidoju šo mācīšanos. Kā notiek process klasē stundā? Un kas tad ir tas, kas to ietekmē, kas to pastiprina, kas to kavē? Man šķiet, ka šis ir ļoti labs izejas punkts arī mūsu šodienas sarunai. Un šodien es tieši gribētu runāt tad par tām lietām, kas ir saistītas ar to, kas tad būtu jāzina par šo saturu, kas tad būtu jāzina par mācīšanu un kas būtu jāzina par vērtēšanu. Respektīvi sākot no pašas tās apakšējās zaļās līnijas. Bet pirms tam man šķiet, ka mums ir vērts sarunāties par šādu lietu. Ja mēs skatāmies, kā var izmērīt skolotāju kompetences, ja mēs skatāmies mūsu skolotāju standartā, mēs tur redzam kritēriju. Ja mēs paņemam akreditācijas lapu, kas šobrīd skolās ir nomainījusies, kā mēs vērtējam skolotāju darbu stundās, mēs redzam kritēriju sarakstu un mums atnāk vērtētājs, kurš liek krustiņu un mīnusiņu. Un tagad ir tas jautājums. Kas slēpjas zem tā krustiņa vai zem tā mīnusiņa? Un kurā gadījumā mēs zinām, ka pienākas krustiņš, un vai mēs varētu domāt par to, ka arī Latvijā ir pienācis laiks, lai mēs skolotāju sniegumu aprakstītu detalizēti. Un šeit jūs redzat piemēru, kā to var izdarīt un kā to ir mēģināts darīt. Jūs redzat šeit 5 snieguma līmeņus, kas kvalitatīvi atšķiras attiecībā pret skolēnu. Kāpēc es jums to rādu? Tāpēc, ka būtu ļoti svarīgi, lai skolotājs no augstskolas nonāk skolā vismaz ar pirmā līmeņa sniegumu. Un tad tālāk notiek tas profesionālās pilnveides ceļš, un tad jau tā ir skolas vadības atbildība, kā mēs tiekam no pirmā līmeņa uz otro, no otrā līmeņa uz trešo. Jo, protams, ka ne jau visiem ir jākļūst par ekspertiem. Tas, kas nopilk šodien, ir, ka mēs pārsvarā dzīvojam starp 0. un 1. Līmeni, jo mums taču pietiek ar krustiņu.
Un tāpēc es rosinātu šo diskusiju, kā mēs varam celt šo skolotāju profesionalitātes latiņu, kā mēs varam skatīties uz tām valstīm, kurās detalizēti šie ietvari ir izstrādāti, un tagad sajūgt kopā to ar jauno saturu. No kurienes ir šis piemērs? Mēs kopā ar kolēģiem no Baltijas Datora Akadēmijas, ERAF projektā, strādājam pie tā, kā jebkurā organizācijā mērīt darbinieku kompetences saistībā ar organizācijas izvirzītiem mērķiem. Un attiecībā pret 21. Gadsimta prasmju, jeb caurvīju prasmju mācīšanu jaunajā saturā, tur mēs jau faktiski šādu ietvaru esam izveidojuši. Un aprobējam to šobrīd darbā ar skolotājiem un skolu vadītājiem. Un tātad tas, ko es jau teicu, citu valstu pieredze, jūs redzat, ka tātad šādi te apraksti ir gan par to, ko skolēni zina, tas ir ne skolēni, bet studenti, un skolotāji, gan par to, ko viņi dara klasē, gan par daudzām citām lietām. Un tad, protams, tas ir diskusijas jautājums, kādā formātā mēs to veidojam, kā mēs tos līmeņus nosaucam, kā mēs komunicējam sabiedrībā par šo, jo pie mums nav pieņemts runāt par to, ka kaut kas no tā, ko skolotājs dara, varbūt neatbilst tam, ko mēs sagaidām. Tas, ko mēs esam mēģinājuši šeit darīt, mēs esam mēģinājuši parādīt, ko tad īsti dara skolēni šajā konkrētajā solī, ja skolotājs veic šādu darbību. Un šo materiālu mēs veidojam, kā es jau teicu, pret katru no tām caurviju prasmēm, kuras attiecīgi tagad ir plānotas jaunajā saturā. Un es jūs rosinātu veidojot sasniedzamos rezultātus studiju programmai, domāt par to, kas tad ir tas rezultāts tajā brīdī, kad cilvēks mēģina un sāk, un kas tad ir tie nākošie soļi, kurus mēs gribētu redzēt tālāk. Nu, lūk, un tagad es gribētu pāriet tātad pie pirmā šīta bloka, kas tad ir tas svarīgais, ko vajadzētu zināt par jauno mācību saturu un par topošajiem mācību materiāliem. Viss no jums ir redzējuši šo te bildi no OECD izglītības 2030, un noteikti daudz no jums ir arī dzirdējuši to, ka notiek šī diskusija, kurš vārds tad labāks lietpratība vai kompetence. Šodien par to droši vien nebūtu vērts diskutēt, bet vērts būtu sarunāties par to, kas tad ir tie citādie akcenti, kas ir iekļauti jaunajā saturā. Un tātad tā pirmā lieta, kas droši vien daudzus mulsina, kāpēc mācības saturs tiek veidots jomai? Un kā mēs zinām, tad jūnija mēnesī bija ļoti asas diskusijas Saeimā par to. Likums ir izgrozīts un saturs ir izveidots ne tikai izveidots, bet arī apstiprināts jomai. Un tātad kādā struktūrā tad saturs veidojas? Es mēģināšu uz šiem jautājumiem atbildēt. Kā jau bija redzams šajā bizes bildē, zināšanas un izprata nekur nepazūd, tās joprojām ir. Mēs joprojām runājam gan par valodām, gan par matemātiku. Tātad mums ir mācību jomas. Tas, kas sarakstā ir jauns, tā ir tehnoloģija mācību joma. Es domāju, 21. Gadsimtā attīstoties tehnoloģijām, tas ir normāli, ka parādās šāda jauna mācību joma. Es jau pieskāros tam, ka ir šīs caurviju prasmes, un, protams, tā tad tikumi, kam pamatā ir vērtības. Šie ir tie bizes daļas, kuras savijot kopā, mēs tiekam līdz tam rezultātam, kāds tiek aprakstīts standartā. Tātad nav atsevišķu rezultātu matemātikā, bet matemātikas rezultātos tiek iekļautas arī dzen caurviju prasmes. Tas ir tas, ko mēs mēģinām darīt. Kāda izskatās šī mācību satura struktūra? Visās jomās līdzīga, bet ne pilnīgi identiska.
Un tas, ja saturs tiek veidots jomā, uzreiz automātiski nenozīmē, ka visur ir jābūt jomas skolotājiem. Jomas ir atšķirīgas pēc savas būtības, pamatā tās līdzinās cilvēku darbības jomām, bet satura principi un struktūra, kā tiek sakārtots saturs, visās jomās ir līdzīga. Un tātad mēs esam noformulējuši pamatizglītības mērķi, tālāk tiek formulēti mērķi konkrētajā mācību jomā. Ja jūs skatieties ministru kabineta noteikumus, tad jūs varat redzēt, ka šie mērķi jomās šobrīd ir pratības, kas angliskais termins ir literacy. Un šeit atkal ir tā diskusija, kāpēc vajag jaunus vārdus. Nu, vai mēs varam vārdu literacy tulkot tāpat kā iepriekšējos vārdus? Diez vai, jo šeit mēs runājam jau jēdzieniski par citām lietām. Tālāk pēc izejot no tā, ka ir noformulēti mērķi mācību jomā, katrā jomā tiek noformulētas lielās idejas. Un es vēlāk arī paskaidrošu, kāpēc tas tā tiek darīts un ko tas nozīmē. Un atbilstoši katrai lielajai idejai tiek formulēti konkrēti sasniedzamie rezultāti. Šādi mēs redzam vienotā sistēmā visu mācību saturu no 1. Līdz 9. Klasē, šobrīd pamatizglītības standartā, perspektīvā līdzīgi tālāk attīstot arī saturu vidusskolā, kas mums dod iespēju salikt, izdrukāt un salikt visu šo saturu kaut vai šeit uz galda vai uz grīdas, uz galda nesaies droši vien. Atšķirās iekšējā struktūra nedaudz pa jomām, tāpēc, ka valodu jomā mums ir latviešu valoda, ir mazākumtautību valodas, ir svešu valodas, ir dažādas svešu valodas, joma struktūra ir atšķirīga. Matemātikas jomā ir tikai matemātika, dabas zinātņu jomā savukārt ir priekšmets dabas zinības, kas pēc tam sadalās atsevišķos priekšmetos, kurus tiek rosināts mācīt nu, tātad pēc skolas ieskatiem. Jebko es ar to gribu teikt, ka, kā jau jūs esat dzirdējuši, ir daudz vairāk atbildības gulstas uz skolu. To nozīmē tā lielākā izvēle, jeb brīvība, ka atbildība maina adresātu. Tas ir tas, ko droši vien ir diezgan grūti pieņemt, kas ir diezgan asu diskusiju rezultāts. Kāpēc ir parādījušās šādas lielās idejas? Kā es redzu, no klātesošiem ne visi no jums ir ar pedagoģisko pagātni, ja tā varētu teikt. Un līdz ar to es mēģināšu komentēt šo domu, no kurienes vispār parādās šāds lielo ideju koncepts. Jo tas nav nekas mūsu izgudrots, tas ir veids, kā šobrīd pasaulē veido mācību saturu. Kāpēc tās tiek lietotas? Un jūs redzat, ka apakšējā stūrī ir daži piemēri. Šī lielā ideja ir apgalvojums, tā ir tēze vai doma. Angliski ir šis vārds idea, latviski mēs nevaram atrast piemērotāku vārdu kā ideja, lai precīzāk pateiktu to domu vai ziņu, ko mēs gribam dabūt skolēnam galvā, ja tā var vienkāršoti teikt. Tālāk, veidojot nākošos satura dokumentus, mācību priekšmetu programmas, materiālus un tam līdzīgi, šī lielā ideja tiek sadalīta mazākās. Līdz kamēr mēs tiekam līdz tai domai, kuru vajadzētu apjēgt katrā stundā. Ja citiem vārdiem sakot, mēs mēģinām jau aprakstīt, ko mēs sagaidām, ko skolēns paņems, jeb kas viņam paliks galvā, kad viss būs aizmirsts. Ko tas mums dod? Tas mums dod iespēju fokusēties uz būtisko un galveno. Un mācot katru reizi pārliecināties un sekot līdzi, vai tas, ko mēs darām, attiecas uz šo vai tomēr uz kaut ko citu. Jo nav noslēpums, ka mums pašlaik ir ļoti sadrumstalots saturs, ļoti daudz sīkumu, ļoti daudz detaļu, ļoti daudz dublēšanās un pārklāšanās. Un šis ir viens no veidiem, kā mēs mēģinām ieraudzīt, kas tad ir unikālais saturs. Aprakstot rezultātu,
noteikta izglītības posma beigās. Es redzu, ka tur kļūdas tā, par ko es atvainojos, droši vien ir vēl kāda kļūda. No kurienes rodas šis lielo ideju koncepts? Tas rodas no konstruktīvisma teorijas kā vadošajiem uzskatiem par mācīšanos. Es šeit salīdzinājumam izvēlējos šo ainu, lai kolēģi, kas nav pedagogi, redzētu, ka tieši tāpat kā attīstās teorijas par atomu uzbūvi, tieši tāpat attīstās teorijas par mācīšanos kā zināšanu konstruēšanu. Šis varbūt nav ļoti svaigs avots, bet ļoti uzskatāms, toties tādi atslēgas punkti vēsturiski tur ir redzami. Un tātad, ja mēs skatāmies uz mācīšanos kā uz zināšanu un konstruēšanu, tad mēs mēģinām saturā formulēt tās domas, atziņas vai idejas, kuras tad skolēnam vajadzētu konstruēt. Un tas ir tas veids, kā šobrīd pasaulē tiek veidots mācību saturs. Mums var tas patikt vai nepatikt, mēs varam tam piekrist vai nepiekrist, tas ir cits jautājums, bet tas ir tas veids, kā šobrīd tiek būvēts saturs vadoties pēc tām vadošajām teorijām, par to, kā notiek mācīšanās. Nu, lūk, un kā tad tas izskatās dokumentā? Jūs redzat, augšā ir piemērs no lielās idejas, un tālāk mēs redzam salīdzinošu rezultātu trešo klasi beidzot, sesto klasi beidzot, devīto klasi beidzot. Tātad mums ir iespēja uzlikt visu saturu pēctecīgi visās jomās pret visām lielajām idejām, tā, lai mēs redzētu kopā visu, ko mēs sagaidām, ko skolēns iemācīsies. Šādi nekad vēl Latvijā nav darīts, ka viss saturs būtu taisīts vienā sistēmā, reizē, visās jomās un pēctecīgi no pirmskolas līdz vidusskolai. Tieši tāpat nekad nav veidots saturs konsekventi mēģinot rezultātus formulēt no skolēna pozīcijā. Un iekļaujot šajā rezultātā mērķi, kāpēc kaut ko skolēns mācās. Vēl viens ļoti būtisks aspekts, ko mums palīdz izdarīt satura veidošana pret lielajām idejām, ir starpdisciplinaritāte. Ne katra lielā ideja, ne katrs rezultāts attiecas uz vienu mācību priekšmetu, jeb ir sasniedzams vienā mācību priekšmetā. Piemēram, šis konkrēti, ko jūs šobrīd redzat uz ekrāna no trešās klases, satur gan to, ko mēs mācāmies dabas zinātnēs, gan to, ko mēs mācāmies tehnoloģijās jaunajā priekšmetā dizainā. Un mēs redzam to, ka šis sasniedzamais rezultāts ir komplekss. Un tas ir tas viens no vārdiem, kuru mēs lietojam daudz. Kādam droši vien šķiet, kāpēc ir vajadzīgs tur sabāst kopā tik daudz lietas? Šis ir rezultāts pēc noteikta izglītības posma, pēc 3 gadiem. Un būtu diezgan dīvaini gribēt rezultātā aprakstīt sadrumstaloti katru atsevišķo gabaliņu, neieraugot, kas ir kopsakarības, un nedomājot par to, kā mēs mācību procesa laikā skolēnam šīs kopsakarības veidojam. Līdz ar to mainās arī mācību programmu izskats. Es parādīšu tikai idejas šobrīd topošajām mācību programmām. Tās ir izstrādes procesā. Droši vien uz jaunā mācību gada sākumu tās būs visiem pieejamas. Šobrīd tās ir pieejamas aprobācijas skolām. Un mēs visu laiku domājam, kā šīs programmas padarīt iespējami labākas. Un programmā, tieši tāpat kā tas ir bijis līdz šim, jūs redzat tematu, tas, kas būs jauns, būs kopīgi temati starp jomām. Piemēram, kopīgs temats pirmā klasē matemātika un datorika, kopīgs temats pirmā klasē matemātika un dabas zinības, un līdzīgi arī tālākajās klasēs. Kāpēc? Tāpēc, ka šobrīd tā situācija ir tāda, ka mēs vienu un to pašu lietu mācam vairākos priekšmetos ar dažādiem nosaukumiem.
Un tas, ko mēs šobrīd mēģinām darīt, mēs mēģinām šīs lietas likt kopā, domājot par to, ka to var mācīt viens skolotājs, to var mācīt vairāki skolotāji reizē, atkarībā no tā, kāda situācija ir konkrētajā skolā. Kas tad šeit parādās un kas ir atšķirīgs no esošā? Pašlaik šeit tiek lietots vārds ziņa, varbūt tur parādīsies kā cits vārds, bet tās tad ir tās idejas vai domas, kas attiecas uz lielajām idejām, kuras konkrētajā tematā skolēnam ir jāapgūst. Tālāk tiek aprakstītas tās prasmes, kuras konkrētajā tematā ir jāapgūst, un šeit jūs redzat, ka parādās šie atsevišķie sasniedzamie rezultāti. Un šeit jūs redzat, ka tiek domāts par to, kā iekļaut ieradumu veidošanu, tātad ieradumu, kam pamatā ir vērtības. Un tas, kas vēl šeit tiek likts klāt, nav šajā konkrētajā kadrā, kā mēs jau tematā varam veidot kompleksu rezultātu. Tātad šī kompleksā rezultāta veidošana pie ar katru tematu jau tiek plānot, kurus rezultātus mēs liekam kopā, lai pakāpeniski šo kompleksumu uzbūvētu. Otra daļa, un šo mēs pagaidām saucam par tematu pasi, otra daļa jau parāda loģiskā secībā galvenos blokus, nu, saucam, kā nu mēs viņus gribam, bet sasniedzamo rezultātu kopumus, kas ir atniecīgi, un parāda jau konkrētās darbības, kādas skolēniem ir jāveic, lai varētu tikt pie rezultāta. Un tā kā, kā es jau teicu, programma šobrīd ir izstrādes procesā, un mēs domājam par to, kā tās veidot tādas, lai pēc iespējas vairāk tās palīdzētu Tā ļoti labi. Lai tās palīdzētu skolotājiem. Un ir skaidrs, ka programma nekādā gadījumā nevar būt viena vienīga. Iespējams, katram ir veidot savu programmu. Šī ir autoru piedāvājums, autoru redzējums, kā būtu iespējams tātad sasniegt konkrētos plānotos rezultātus. Kas vēl ir būtiski jauns? Tiek domāts par to, lai skolēns pats redzētu, kas ir tas, ko skolēns mācās. Ja mēs esam ieviesuši pašvadīto mācīšanos un mēs gribam iemācīt skolēnu, izvirzīt mērķus, pārliecināties par to sasniegšanu, tad mēs strādājam arī pie tā, lai skolēns redzētu, kas tad ir tas, kas viņam ir jāiemācās, un attiecīgi varētu pārliecināties, cik tālu skolēns ir pret to, kas ir jāapgūst. Šeit jūs redzat materiālu tātad, kas saucas temata atsegums, un šādi materiāli tiek veidoti, tas ir tikai viens no veidiem un viens no piemēriem, varbūt ne pats veiksmīgākais. Šādi materiāli tiek veidoti no pirmās klases, un tiek veidoti visos mācību priekšmetos, kuros vispār tiek veidoti materiāli. Tātad materiāls skolēnam, lai skolēnam palīdzētu saprast, kas ir jāiemācās un ko skolēns mācās. Šāda prakse ir diezgan daudz. Mēs varam tādu redzēt daudzās citās valstīs. Un tā ir tā lieta, kā tad mēs panākam, ka daudz kas no skolotāju instrumentiem tagad jau tiek iemācīts skolēnam. Vēl viens jauns materiāls, kādi šobrīd top. Jūs redzat šeit virsrakstu stratēģijas, un atkal es nerosinātu tagad diskusiju par terminiem, vai tas ir vai nav īstais termins. Runa šeit ir par paņēmienu jeb veidu, kuru apgūst skolēns, konkrētas prasmes apguvēja vai darbināšanai. Šajā konkrētajā piemērā runa ir par to, kā organizēt informāciju geogrāfijā. Mēs lietojam vārdu stratēģiju tāpēc, lai uzsvērtu, ka runa ir par skolēna darbību, ka skolēns apgūst veidu, kā kaut ko darīt, nevis par skolotāju
darbība. Vai mums iet viegli šo materiālu izstrādē? Nē. Mēs visi lieliski to zinām klātesošie, kas ir mācību grāmatu autori vai kaut ko citu mēģinājuši rakstīt, ka jebkurš produkts iznāk tieši tik labs, cik autors to spēj dotajā brīdī izveidot. Ja? Un ne no kurienes citurienes autori nevar atbraukt. Un līdz ar to, protams, ir šis mācību process, un darot jaunas lietas ir jāmācās, kā viņas darīt, un reizē jārada šis produkts. Un šis process ir tieši tāds modelis, kā iet pa tiltu, šo tiltu reizē būvējot. Jo mēs tā nevaram vienkārši paņemt kādas citas valsts materiālu, iztulkot viens pret vienu un iedot jums un teikt, reku jums stratēģijas, reku jums temata atsegumu, tagad darbojamies tā, kā to dara tādā un tādā valstī. Ja? Bet mēs varam pārnest, adaptēt šīs idejas un domāt, kas ir tas, kas var palīdzēt mūsu skolēniem skaidrāk saprast, kas ir tas, ko viņi mācās, kas viņiem ir jāiemācās un kādā veidā viņi to var darīt. Kāpēc es tik daudz laika kavēju ar šo materiālu? Klātesošie psihologi to apstiprinās, ka pārnesums no viena priekšmeta uz otru pats nerodās. Un ir jautājums, kā mēs mācam skolēnam pārnest matemātika apgūto uz datoriku vai datorika apgūto uz latviešu valodu. Un šis ir viens no paņēmieniem, kā šo pārnesumu var dabūt. Vai mums to vajag, ja mēs paskatāmies rezultātus, piemēram, matemātikā, 6. Klasē, mums puse skolēnu neprot 6. Klasi beidzot aprēķināt procentus. Tad, ja viņiem matemātikas uzdevums tiek iedots sadzīves kontekstā. Tātad jautājums ir, kā matemātikas skolotājs viņam māca pārnest no matemātiska konteksta uz sadzīves kontekstu. Pats par sevi tas nenotiek. Un tas ir kliedzoši un briesmīgi. Mēs divus gadus atpakaļ runājām par to, ka 9. Klasē neprot izrēģināt procentus ķīmijas uzdevumos. Šogad mēs redzam, paskatāmies 6. Klases rezultātus. Viņi jau matemātikā to neiemācās. Un līdz ar to mums nav citas izejas, kā meklēt citu veidu, kā mēs šo pārnesumu skolēniem mācam. Jo esošais mums nāksies to atzīt, rezultātu nedot. Darot tā, kā mēs daram, rezultāts labāks nebūs. Vai mums uzreiz izdosies izdarīt labāk, to mēs nezinām. Un tāpēc ir aprobācijas process, tāpēc ir izmēģinājuma process, un tāpēc ir tie skolotāji, kuri mēģina darīt jaunas lietas, jo mums kaut kā ir jātiek ārā no tās situācijas, kurā mēs esam iestrēguši. Un šī stratēģija ir viens no veidiem, kā skolēnam līdzēt veidot pārnesumu. Vēl viena lieta. Snieguma līmeņa apraksti, jeb rubrikas. Es tomēr labāk gribētu, ka mēs ieviestu šo vārdu rubrika, jo mums latviešu valodā ir daudz vārdu, kuriem ir vairākas nozīmes. Mēs pie viņiem esam pieraduši, un tad, kad saka vārdu bāze, tad matemātiķi domā kaut ko vienu, ķīmiķi kaut ko citu, militāristi kaut ko citu, un tirgotāji vēl kaut ko citu, un viss ir dzīvi un laimīgi. Līdz ar to es domāju, ka mēs varētu arī šo vārdu rubrika ieviest mūsu ikdienas praksē, lai valodniekiem droši vien, ka tas liekas, ka rubrika apzīmē kaut ko citu. Par ko šeit ir runa? Runa atkal ir par to, ar ko es sāku runājot par skolotāju prasmēm. Runa ir par sniegumu līmeņa aprakstu detalizēti, jeb par ceļu uz prasmi, kā skolēns pats var ieraudzīt, un šīs jau ir rubrikas skolēnam, skolēnam stundā, kā skolēns pats var ieraudzīt, cik tālu viņš ir ticis ar konkrētās prasmes apgūt. Tas, protams, var izmantot arī skolotāji, bet galvenais adresāts ir skolēns. Protams, top arī virkne tradicionālu materiālu summatīvās vērtēšanas darbi. Diezgan daudz mēs domājam par to, kā padarīt mācīšanos ieraugāmu, veidojot dažādas atgādnes, norādnes, dažāda veida izdales, dažādus rīkus procesa vizualizēšanai, vārdnīcu,
Vārnīcu būtu labi, ja mums izdotos izveidot tādu, kā tajā vecumā konkrētajā, ar skolēniem par šīm lietām sarunāties. Ja mums tā vārnīca sanāks līdzīga, kāda ir Google vārnīca, tad tas mums droši vien nepalīdzēs. Bet tas, ko mēs mēģinām darīt, mēs mēģinām ieraudzīt, kā vajadzētu runāt trešā klasē, kā var būt sestā un kā var būt devītā. Un kā var būt 12. Lūk, šīs bija tās lietas, ko es gribēju iezīmēt, kas ir saistīts ar topošo saturu un ar topošajiem materiāliem, akcentējot to, kas tad ir tas atšķirīgais no esošā, no tā, kas tā tad ir bijis līdz šim. Zane, vai tu gribi dot kādu uzdevumu šobrīd? Cik ir laiks vispār? Cik bija laiks? Divi uzdevumi, kur mums ir 20 minūtes. Divi uzdevumi, kurus var pildīt paralēli. Vienas palaidīšu apkārt lapiņas, jums ir jautājumi, un tad mēs paskatīsimies, kā tos sagrupēt, lai varētu loģiski uz tiem atbildēt. Un otrs paralēli, tad, kad jūs esat fiksējuši savu jautājumu, es rosinātu ar kolēģiem blakus vienu vēl diviem pārunāt, vai tajā, ko Dace teica, es sadzirdu kādas secinājumus, pārdomas, akcentus šobrīd, strādājot pie skolotāju sagatavošanas programmu pilnveides, vai es sadzirdēju kādu akcentu, par kuru es labprāt padomātu vairāk, saprastu vairāk, sieguvu apstiprinājumu, ka tas ir virziens, ko mēs darām, vienalga kādas pārdomas. Līdz to divas lietas paralēlas, palaidīšu lapiņas jautājumiem, un otrs aprunājamies ar kolēģi vai diviem, kāda pārdoma no tikko dzirdētā, un tad es lūkšu kādam no jums arī komentēt šīs pārdomas. Ja? Vienas 5 minūtes tagad abiem darbiem.
Labi, kolēģi, es saprotu, ka es varu turpināt. Jums būs noteikti iespēja vēl tūlīt sarunāties pārtraukumā, un vēl visu otro daļu mēs vairāk veltīsim sarunām. Tagad es gribētu iezīmēt to sarežģīto uzdevumu, kāds tagad ir jūsu priekšā veidojot šo skolotāju studiju programmu, jo kā jums faktiski ir jādomā, lai skolā, kas ir darbības, ko dara skolēns, lai rezultāts būtu kompetents, ir viens līmenis, ko dara skolotājs, lai būtu šādas skolēna darbības, un kas ir jāprot skolotājam, lai viņš šīs darbības varētu veikt. Sanāk četru soļu kalambūrs, kā jums ir jādomā. Un tas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Tad, kad Zane runā televīzijā vai kaut kur citur, viņa vienmēr saka, ko mēs saprotam ar pieju, mēs uz pieju skatāmies kā uz kompleksu rezultātu. Tas nav tāds skatījums, kā pedagoģijas teorijas runā par pieejām. To es pasaku uzreiz. Šajā gadījumā nav runa par to, ka ir kaut kāda viena kompetenša pieeja. Tie ir mīti, maldi un nekas tāds nekad nav bijis plānots. Šeit ir runa par to, kā sasniegt kompleksu rezultātu noteikti izglītības posmu beigās. Tas ir tas, par ko mēs runājam. Un to, ka to var darīt pa dažādiem ceļiem, jā, bet jautājums ir, kā mēs studentiem iemācam, ka dažādiem, kādi tad ir šie ceļi uz dažādiem rezultātiem. Ko darot dabūn vienkāršo atsevišķo rezultātu un ko darot dabūn šo komplekso rezultātu. Un otra puse, kā mēs pārliecinamies par to, ka šis rezultāts ir sasniegts. Un atkal tas būs atšķirīgas lietas. Daudz no jums jau ir redzējuši šādu veidu bildes. Tas ir šis materiāls, kas ir pieejams SIC mājas lapā šobrīd visiem publiski. Ieteikumi, kā īstenot tātad šo pieeju, lai rezultāts būtu kompetences. Un šis tagad ir tas viens materiāls, kurā ir salikti tie svarīgākie akcenti, kas tad ir saistīti ar šo pieeju. Jeb kas ir tie svarīgākie kritēriji, uz kuriem mums būtu jāskatās mācību procesa laikā. To jūs visi varat atrast, un es pie tā šobrīd nekavēšos. Šajā materiālā otrā pusītē ir arī teorija, no kurienes tas ir ņemts un kāpēc tas ir svarīgi, un tas ir aprakstīts dažādos dziļuma līmeņos. Tas, ka mēs gan gribētu mazliet pievērst uzmanību, ņemot vērā šo respektabilo auditoriju, ir mērķu taksonomijas. Ļoti daudz pie mums skolās, nu jau gadus 20, varbūt vairāk, tiek runāts par Bluma taksonomiju. Veidojot šo saturu un domājot par pieeju, mēs vairāk strādājam, izmantojot Marcāno un Kendela taksonomiju un izmantojot Solot taksonomiju. Tātad Marcāno un Kendela taksonomiju jūs varat atrast paši, un atkal es atstāju to angliski, lai mēs nediskutētu pa detaļām, bet šeit ir jautājums par to, kā sākas process, kad skolēns apgūst zināšanas. Un jūs redzat, kas šeit ir šie koncepti self-system, metakognitīva sistēma, kognitīva sistēma un knowledge domājot. Ja citiem vārdiem sakot, šo caurviju prasmju jēga teorijā skatoties, ko mēs esam ielikuši, ir apgūt šos instrumentus, kas ir saistīti ar pašu, sociālo-emocionālo mācīšanos, motivāciju un tam līdzīgām lietām, metakognitīvām prasmēm, pašvadītās mācīšanās prasmēm, domāšanas dziļumu, un tad nāk tās lietas, kas ir saistītas ar konkrētajiem zināšanu laukiem. Otra taksonomija, kas ir ārkārtīgi svarīga, runājot par mācīšanos iedziļinoties, ir solo taksonomija. Solo taksonomija analizē skolēna sniegumu, skatās, no izejas punkts ir tas, ko skolēns mums demonstrē. Vai viņš var kādu vienu atsevišķu lietu izdarīt, vairākas atsevišķas lietas, jeb daudzas atsevišķas lietas, jeb mēs tiekam līdz jēgai kopsakarībai, jeb jau spēj skolēns to pārnest uz pavisam citu dziļumu. Par solo taksonomiju manas minētajā materiālā ir atsevišķa sadaļa ar visiem piemēriem. Vēl viens aspekts, par ko mums ir jādomā,
ir saistīts ar to, ka daudzi studenti atnāk ar savu pieredzi, kad viņi mācījās kā skolē. Un viņi piedzīvoja šo pirmo modeli, kur nodod šo gatavo informāciju. Un tad, kad viņi sēž augstskolas skolos kā studenti, tad kolēģi mēs ļoti labi zinām, kādu pieredzi viņi dabū no mūsu kolēģiem kā studenti, kurā modelī notiek process augstskolā. Un tad ir tagad tas jautājums, kā mēs viņiem iemācām studiju procesā un kā viņi iegūst pieredzi, ko nozīmē visi šie trīs atšķirīgie modeļi. Kas ir tas veids, kā viņš studējot dabūn šo atšķirīgo pieredzi no tās, ar kādu viņš atnāk. Jo tikai no tā, ka mēs stāstam, nekas nemainās. Pajautājiet Rudolfam, kurš ir direktors, un zina, kas notiek, kad cilvēki sāk mācīt lietas. Un daudz no jums to noteikti ir redzējuši, ejot praksē, kur jauni skolotāji māca vēl daudz tradicionālāk nekā veci skolotāji. Un šis ir tas jautājums, kā to dabūt iekšā studiju procesā. Mēs esam mēģinājuši šīs lietas, par kurām mēs šodien runājam, aprakstīt šajā kolektīvajā monogrāfijā mācīšanās lietpratībai, kas ir arī pieejam mūsu mājas lapā. Tas ir valsts pētījuma programmas rezultāts. Un tātad tā ir Universitātes akadēmiskā apgāde izdevums 11 autoru kolektīva darbs. Un tātad daudzas no šīm lietām, par kurām mēs runājam, jūs varat izlasīt detalizētāk. Un tagad par dažiem akcentiem saistībā ar mācību procesu. Mēs vienmēr sakam, un es ļoti cerēju, ka man būs iespēja parādīt arī video jums, ka kompetences sākas ar sasniedzamo rezultātu mācību stundā, kas ir pirmais pašvadītās mācīšanās elements. Un šeit netik daudz varbūt par teoriju, bet daudz svarīgākas ir šīs lietas, kas ir saistītas ar to, vai skolotājs pats saprot, kas ir šī sasniedzamā rezultāta dziļākā jēga. Lai sāktu mācīt jauno sākumskolas, skolēnam pašam izvirzīt mērķus. Un jūs redzat, ko raksta bērni, šeit man liekas ir otrā klasē, es nekļūdos. Mans mērķis ir izpildīt otro uzdevumu, vai ceturtdien es iemācīšos labi atņemt stabiņā. Šis jautājums ir par to, kā mēs izmainam šo savu domāšanas filozofiju un kā skolotājs katrā stundā ar savu darbību vai nu modelē vai nemodelē to veidu, kā dzīvo apkārtējā pasaule, kur biznesā katram darbiniekam ir rezultāts, kas jāsasniedz noteiktā termiņā, kurš tiek mērīts. Tā dzīvo apkārtējā pasaule, bet skola dzīvo kaut kā citādāk. Un šis tagad ir par to, vai mēs ļausim ātrāk jau skolēnam iemācīties to, kas viņam būs vajadzīgs, ko līdz viņš aizies strādāt. Bet tas sarežģītākais jautājums ir, ja skolotājam neviens to neprasīs skolā, viņa darbā, tad kā skolotājs vispār sapratīs, ka tam ir jēga un vērtība? Šis ir viena no atšķirīgākajām lietām par to, kāpēc vispār kaut kas tāds ir vajadzīgs. Otra svarīgākā lieta ir atgriezeniskā saite. Skolotāji pārliecinās par to, vai skolēns ir izrēķinājis pareizi vai nepareizi. Jautājums ir pilnīgi cits, vai skolēns saņem atbildi uz jautājumu, ko man darīt tālāk. Un vai skolotājs no vadības saņem atbildi, ko viņam darīt, lai tas, kas viņam nesanāk, sanāktu. Šie ir divi pirmie soļi, un tad nāk tie nākošie, kas ir saistīti ar metakognitīvām prasmēm un citām smalkām lietām. Domāšana. Skolotājiem auditorijā mēs tā arī sakam, svarīgākais ir mācīt domāt. Kā tad mēs mācam domāt? Palielinās komplekso uzdevumu īpatsvars. Un atkal, kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka ja mēs šobrīd apskatāmies to, ko mēra mūsu valstī, darbi, trešo klasi beidzot, sesto klasi beidzot, devīto klasi beidzot, mēs dzīvojam šajā vienā kvadrantā, kur mēs mēram atsevišķus elementus tipveida situācijās.
Un tad pēkšņi 12. Klases centralizētajā eksāmenā mums parādās komplekss rezultāts jaunā situācijā. Un tad mēs visi brīnamies, kā tie nabaga bērni vairs neko nevar izdarīt. Un tagad tas jautājums ir, kā mēs mācam šo kompleksumu, iekļaujot kompleksus uzdevumus pakāpeniski sākot no sākumskolas. Un kā mēs mācam šīs stratēģijas, ko tad darīt, kad tu nezini, ko darīt? Un tas ir tas, kas smalki mums visur saucās problēma risināšana, bet faktiski tas ir tas veids, kā mēs iemācam skolēnam rīkoties šajās jaunajās situācijās. Un tas nav par to, ka tagad vairs nebūs to vienkāršo uzdevumu, bet tas ir par to, kā tikt ārā no šī zilā kvadrāta. Lai vismaz druscīt dabūtu tos uzdevumus arī no tiem pārējiem kvadrantiem. Kas tad ir kompleks uzdevumu pazīmes? Skolēns mums demonstrē izpratni konkrētajā disciplīnā vai starpdisciplinaritāti, konkrētas prasmes. Mēs varam ieraudzīt dažādu dziļumu kognitīvos darbības nepieciešamību, metakognitīvu darbību, variatīvas iespējas risināt, atbilžu variatīvitāti un piemērotus vērtēšanas kritērijus. Šo visu jūs varat atrast monogrāfijā, par ko es minēju, lielāko daļu no visām šīm te bildēm, tā kā droši viņas viss ir publiski pieejams. Tur ir vesela nodaļa par to, kas tad ir šis uzdevums, kurš mēra šo komplekso sniegumu. Ja savākot šīs lietas kopā, tātad mēs runājam par to, kā skolotājs prot vadīt skolēnu mācīšanos. Un tās ir cita veida prasmes, un es lietošu šo vārdu tehnika. Pirms dažiem gadiem tas būtu izsaucis universitātes sienās ārkārtīgu reakciju, kā var lietot tādu frāzi skolotāja tehnika. Bet tieši tādu es arī lietošu, jo šis ir konkrētu paņēmienu kopums, kas studentam ir jāiemācās, lai viņš varētu uzbūvēt šādu procesu klasē. Kā tas iet kopā ar to, ar ko es sāku? Ar šo, kā mērīt skolotāju prasmes un ar šo ietvaru. Šeit ir tas ietvars, kā mēs skatāmies uz šīm 21. Gadsimta prasmēm, jeb caurvīju prasmēm. Tas ienes izmaiņas arī stundas struktūrā, un tas nozīmē, ka mums ir ar studentiem jāstrādā par to, kā tad citādāk plānojam šo stundu. Jo tas, kas vēl joprojām tiek atsevišķās vietās prasīts, ka mums ir ievaddaļa izklāsts un noslēguma daļa, vai ka mums ir 3 stundas mērķi, ar šo īsti kopā neiet. Un te mums ienāk tas vēl viens biznesa vārds stundā, mums ienāk tā efektivitāte. Un ir diezgan daudz šobrīd jau literatūras par to, kas ir efektīva mācīšana un kas ir efektīva stunda un kas ir neefektīva stunda. Un tas ir tas jautājums, kā mēs palīdzam skolotājam topošajam apgūt sevis izvērtēšanas un refleksijas prasmes, lai viņš ieraudzītu, kāds tad ir tas process, kuru viņš vada. Vai tas ir efektīvs vai tomēr kaut kas ir uzlabojams. Ja savēlkot šīs lietas kopā, blakus šai vadīt mācīšanos, tikpat svarīgi bloki ir analīzes un refleksijas prasmju attīstīšana. Un tas arī ir saistīts ar to pieredzes iegūšanu un cita veida pieredzes iegūšanu. Un tā ir sadarbība ar visiem iesaistītajiem. Sadarbība ar skolēniem, ar citiem kolēģiem, ar kopienu, ar vecākiem. Un, protams, ir vēl viens bloks, kas visus skolotājus ļoti interesē, un tā ir vērtēšana. Es pieskāršos tikai pavisam dažām lietām, faktiski tikai vienai lietai, jo es jau par rubrikām runāju. Tie, kas no jums ir lasījuši ministra kabineta noteikumus, noteikti ir ievērojuši ļoti būtiskas izmaiņas attiecībā uz vērtēšanu. Ievērojama loma tiek piešķirta formatīvajai vērtēšanai, diezgan detalizēti to aprakstot. Un mainās skolēnu vērtējums 1. un 3. Klasē. Tās ir tās ārēji ieraugāmās lietas. Bet ja mēs runājam par tām lietām, kas ienāk dziļāk,
tad mēs redzam, ka iepriekšējos posmos no vērtējuma pareizi, nepareizi, mēs esam tikuši līdz kritērijiem. Un tagad jau ir tas jautājums, kā mēs tiekam līdz katra kritērija detalizētam izvērsumam pa līmeņiem, jeb līdz snieguma vērtēšanai. Un snieguma vērtēšana gan ikdienā, gan valsts līmeņa pārbaudes darbos ir vēl viena no tām ļoti būtiskajām jaunajām lietām, kas ienāk saistībā ar projektu Skola 2030. Valodās ir jau varbūt mazliet šajā laukā prakse, citos mācību priekšmetos es domāju, ka tas ir diezgan radikāls jaunums. Jo ja mēs gribam vērtēt kompleksu rezultātu, tad kompleksu rezultātu mēs varam novērtēt kā sniegumu. Paldies par uzmanību, jūs esat pelnījuši starbrīdi. Mēs no kafijas jūs nevaram atturēt, tā kā es noteikti es stāvēšu priekšā, dodiet man jautājumus, lūdzu, mēs pēc 15 minūtēm sākam atpakaļ. Mums ir divi izdales materiālus galdi, mēs rosināt tos paņemt, viens ir par skolotājs, kas atmācīšanos, otrs ir par vidusskolas modeli. Šeit, tā kā noteikti ejot dzert kafiju, paņemiet izdales materiālu un es ievākšu jautājumus, un tad mēs attiecīgi uz to reaģēsim pēc tam. 15